Labdien! Ar jums kopā Daina Baiko, un šodien es jums vēlējos pastāstīt par jaunu kompāniju, kas iegūsi lielu popularitāti, un jau pirmajās nedēļās kompānijā piereģistrējušies 2000 partneru, un tas ir GameLot Network. Daudz informācijas par šo kompāniju jau ir krievu valodā arī mūsu komandā, bet es jums tikai vēlējos pastāstīt, tāpēc, ka tagad daudzi meklē informāciju, meklē arī sponsorus un komandu pie kā pievienoties, tāpēc es vēlējos jums pastāstīt tieši par to, ko tad atšķirās mūsu komanda un ko mēs piedāvājām partneriem, kas pievienojās mūsu komandai arī Latvijā. Mums arī Latvijā mēs jau aktīvi strādājam, zinām arī, kā varam piereģistrēties, jo kompānija pašlaik vēl oficiāli nestrādā mūsu valstī un arī Krievijā, tāpēc mums ir speciāla adrese, kur mēs reģistrējamies un ko mēs dodam saviem partneriem. Redzat, šeit ir kompānijas oficiālā mājaslapa, no ar ko vispār šī kompānija piesaistīs arī manu uzmanību, tāpēc, ka sevišķi, nu, tas ir online spēles, nu, daudz teiks online spēles, kas tad mēs jau nespēlēju, un man tas nav interesanti. Nu, teikšu atklāt, es arī nespēlēju, bet man tieši piesaistīja iespēja, kad es varu šajā kompānijā ar marketinga plānu nopelnīt ļoti ātri labu naudu. Piemēram, nu, piesaistot tikai 3 cilvēkus, kompānijā mēs jau startā nopelnām $250, plus jau mums katru dienu nāk $5 pasīvais ienākums katru dienu. Un pēc tam nākošā kvalifikācija piesaistot jau 12 partners, netaisni savas personīgas, varbūt arī, kas saka, partneri no sponsora, kas nākamais aktīvi komandā strādājam. Arī mans sponsors aktīvi strādā un palīdz manai komandai, es palīdzu savējiem, un tā mēs ātri varam nokļūt pie šiem ienākumiem nākošajiem. Un pēc 12 cilvēkiem mēs jau saņemam vienreizēju bonus $500 plus $20 dienā. Es domāju, ka arī Latvijā, ja mēs saņemsim $20 dienā, es domāju, ka tas jums visiem būs interesanti. Nu, un tad es vēl parādīšu jums, kā mēs strādājam, mūsu komandas sauc ProRive, es domāju, es jau jums daudzreiz arī citos projektos stāstīs par šo komandu. Un ko mēs pašā sākumā mēs izveidojām tādu sistēmu, kā mēs paši nosaucam, nu, krievu valodā priamoja otklipu, tāpēc, kad strādājot ar mūsu šīm lapām, jeb tā saucamajām varonkām, cilvēks uzreiz var piereģistrēties, atstāt savu kontaktu informāciju, šeit viņš ievada savu vārdu, šeit viņš ievada e-mail un šeit viņš ievada Skype. Un līdz ko viņš to ir ievadījis, viņu uzreiz uz nākošo lapu viņš pāriet un viņš jau saņēma vairāk informācijas, gan marketinga plānu, gan prezentāciju, gan arī kā piereģistrēties kompānijā un var kontaktēties jums par Skype. Tātad ejam atpakaļ vēlreiz uz pirmo lapu. Tātad šeit arī, kā redzējāt, vai nu atstāja savus kontaktus, vai arī uzreiz viņš pievienojās jums Skype'ā un jūs savu Skype'ā ar viņu stāstat par kompāniju un jums jau tas ir nākamais partners, tā kā jums nav nekādas vai šie e-maili, kas nestrādā, šīs automātiskās sistēmas, kas arī vairs nestrādā, un jums cilvēks patiešo kontaktējās ar jums, vai arī otrs jums patiešo šī informācija pienāk uz jūsu e-pastu, varu pat parādīt, kā tas notiek. Piemēram, atvēršu tagad savu e-pastu, un man e-pastā pienāk, redzat, pienāk informācija, kad jums ir jauns klients.
klients, un klients ir atstājis savu e-pastu, piemēram, redzat, Elena atstājis savu e-pastu, atstājis savu Skype, un es ņemu uzreizi šo Skype, kopēju un eju savā Skype'ā un pievienoju šo cilvēku meklētājā pievienoju. Es jau šeit jau viņai aizsūtīju, kad es... Kad jūs interesējāties par šo kompāniju, tātad tās šī sistēma strādā ļoti vienkārši, un mēs šo sistēmu, šīs varonkas dodam katram savam partnerim bezmaksas. Tā kā pievienojieties mūsu komandai ProRiv, kā jau teicu, Latvijā aktīvi strādājam, un zem šī video būs arī mana kontakta informācija. Informācija daudz ir krievu valodā, ko mēs jau esam arī pārtulkojuši mūsu komandā. Tātad ar jums kopā bija Daina Baiko un gaidu jūs savā komandā.